Otrais maijs, 8 no rīta, 26 gadus vecais Jānis Kalvāns atvadījās no tēva un aizbrauc uz darbu. Tā bija pēdējā reize, kad vecāki redzēja savu dēlu. Vakarā sazvanoties dēls solījās drīz atgriezties mājup. Tomēr pēc kāda laika mobilais telefons bija izslēgts. Vienāca pirmdiena, tā kā kur pusdienam pāri bija. Kaut kas zvana, kaut kāda sieviete, anonīma. Viņa saka, jūsu dēls ir... Tur Kuzmaņu, es saku Rogovkā, Rogovkā viņa teica. Es saku, kurā vietā? Tieši Rogovkā. Nē, tur vai Kuzmaņu Ingas. Ot. Es ļoti sašis, ļoti smagi. Tevs lūdzās, lai kaimiņš palīdzētu dēla meklējumos. Kopīgi tika sasaukti tuvākie radi, draugi un kaimiņi, un veselu nedēļu 20 km rādījusā kopā ar policiju tika ķemmēti apkārtējie meži un grāvji. Gontoļok sapratom, ka ir bārti palni, tad palnūs uzreiz sok pazarodāties, mozi kauļaņi pazarodāt. Sokumā kaut kā pat nazaticējās, ka tas varētu. Pēc tam mēs tā pīļojam, ka varētu būt, ka es ir ar mašīnu visu dadzinojis. Apdadzinojis kaut kur jobīt ir apdagušam līķam. Tāds mēs esam bijis, nūstoja sokumā. Pēc, kad sokam skatēties toļok un vairāk, mēs atrodam uz tādā, tādā zamā vītā tādā purviņā, pa tādu pļovu izkaisēts. Izkaisēti palni, sokam skatēties smalkok, tī pļova bija vismaz trejos vītos, bija pilna ar Joņa Kalvāna kauliņiem. Notikušais ir satracinājis visu Rogovkas ciemu. Vietēji iedzīvotāji ir pazinuši gan nogalināto Jāni, gan noziedzniekus, kur jaunākam ir tikai 18 gadi. Divi no tiem jau ir bijuši tiesāti par zādzībām. Uzskatu, ka Latgales reģiona pārvaldes krimināla policijas biroja darbinieki sadarbībā ar Rezeknas iecirkņa krimināla policijas nodaļas darbinīkiem faktiski atklāja sevišķi smagu nozdzīgu nodarījumu. Tagad mēs varam runāt par slepkavību grupā pēc vainu pastiprinušiem apstākļiem. Šobrīd ir grūti aptvert visu notikušo nogalinātā jaunieša vecākiem, kuriem nav ko apglabāt, tikai pelni un daži kauliņi ir palikuši no vienīgā dēla. Kāda soda jūs gribētu tiem cilvēkiem? Tiem? Nāves sodu. Nāves sods. Jo cita soda nav tādiem. Ar noziegumu vainīgajām personām draudz sods, mūža ieslodzījums vai brīvības atņemšana uz laiku no 10 līdz 20 gadiem.